mīts no domes 2019. gada 13. septembra ārkārtas sēdienas kārtībās 7 jautājumi. Klāt neliekam, kārtību nemainam. Pirmais dienas kārtības punkts par mīts no domes sociālā dienas, sociālā pakalpojuma sniegšanas vietas maiņu. Tātad pārcelt mītnes novada domas sociālo dienestu sociālo pakalpojumu sniegšanai ar 1. oktobri. Adresē skolas jau 5.5. novads. Tas ir vajadzīgs, lai viņi varētu pieriģistrēt pakalpojumu sniegšanu no labklājums ministrijā. Juridiskā paliek esošana? Juridiskā pēc nolikuma paliek, nu jā, lai nāk vēstules uz tiem. Kā, nu, var arī tur, bet no, nolikumā ir... Komunikā vēl ir nav. Jautājumi, vairāk nav. Vairāk mākstīpināt adreses maiņa pārcelšana. Paldies, 7 par. Tā, par sociālā dienas nolikumu grozīmi, tātad grozīt attiecīgos punktus, tātad ceturtais punkts jums ir slīprakstā, tātad tāds viņš izskatās 4.1, tātad 4.1 sociālo pakalpojumu, tātad juridiski adres Bāzēlā 6 sociālo pakalpojumu sniegšanas vieta, skolas iela 5 un tā tā. Un, izteikt 39, pietošana tie ir mazliet drugs kļūļi. 391, tātad dienas atmeklētē pieņemšana apkalpošana nodrošina skolas ielā 5, un 39 bija noteikti pagas pārvaldē. Tas nemainās šķiet, ko mēs pagājām. Jautājumi par nolikumu grozīšanu. Ja nav, tad es aicinām stiprināt. Kas par? Paldies. 7 par. Tā. Par meditācijas sadāvi, tātad 24. septembrī, spēkā ieklausīties skolokā, strādājot 1. septembra. Meditācija ar ministra bet noteikumiem tika apstiprināta 24. septembrī, varēs pateicīgi domā. Nu, nu tad par galvu pa kaklu ir, ir jāsadala skolām, bet paldies skolas to ir izdarījušas. Un tātad tā ir meditācija pedagogu darbalgas samaksai un visiem, tātad visiem nodokļiem. Doma nolēmīja, tātad valsts budžeta mēģinotāciju sākumu skolu, tā es neesmu samainīt vietām, budžet. Ko tu? Jā, tātad cernītas izskolu sākumu skolu, pedagogu darbu samaksājumu valsts sociālās apdrošināšanas sociālajām ieversām. Tātad kopā un tālāk pa skolām. Tas ir 2-1-2-2, tātad 5-6, mēs zinām, ka mums 5-2-6-2-2 pirmskolas izglītības iestādēs pārīt un rudas sākuma skolas bērnu dāzgatā. Un tātad ceturtā lapa augšā, tātad apstiprināt meditācijas sadali, līdz slavas pirmskolas izglītības iestāžu darba samaksā. Lūdzu, Renāri? Laikam, ka gadus gadāju domāju. Tā, kur ir? Tā, labi, jautājumi par šo punktu. Mēs varam par abiem kopā. Tad es aicinu balsot, kas par. Tad es 7 par. Lai mums ir pieņemts. Paldies. Tā, par skolotāju dienu, tātad ir priekšlikumi par īpašiem, tātad nopelniem jaunās paaudzes audzināšanā, kā mēs redzam, 11 pedagogi. No izmītības pārvaldes budžeta? Es saprotu, ka tas ir plānots budžetos. Manuprāt. Nē, bet no īdbuģēja. Es domāju, ka izglītības iestādiem tam būtu jābūt. Un tātad Baldārs Sarkani jūs redzat kopīgi dators arī papīriski. Jautājumi? Tātad tā būs nīcas domes pateicība. Un arī uz iesvētkiem arī
tehát az adminisztráció, de mindenki. Jautáim? Ja nav, tad es aicinu apstiprināt, kas par, paldies, 7 par, lēmums 1. Vēl mums arī būs lēmums 1, ir mūzikas direktora par akreditāciju, bet to es šeit noliku, jo mēs par to vienreiz jau lēmām atcerēt. Par atbalstu sportistiem, tātad divi braši mītas novada sportisti, skolēni, ir iespēja iziet starptautiskos ūdeņos un tātad ir priekšlikums atbalstīt ar attiecīgo summu vienu un otru un līdzekļus pārvirzīt no provinces budžetā plānotā finansējuma laimošanas pasākuma Bāzkartpils, kurš, kā mēs pagājuši atceramies, tātad ir nomizots un vairāk piedrīt šo pasākumu. Vairāk nomizots. Varam. Kas par? Paldies, septiņu par lēmums ir viens. Paldies, ko vajag. Es domāju, ka jaunā paudzes to novērties. Labi, un tā, par nevisnām īpašumu sadalīšanu nosaukumu piešķiršanu, tad, kad bija iesnījums atļaut sadalīt īpašumu un piešķirt attiecīgos nosaukumus. Vien zemes vienības ir atsevišķas, tātad nav jāizstrādā zemes ierīdzības projektas. Jautājumi? Varam apstiprināt? Kas par? Paldies, 7 par, vēlmums ir pirmais. Un tālāk par finansējumu liepās rajona sporta skolē, 2021. decembrī. Ingārds, cik mums ir grupas? 7-6. Jā. Labi, un tātad kā tu sacīji, kā budžets stājās spēkā viņiem ar 1. septembri? Nu, finanses budžets viņiem sāks spēkā finanšu, tā kā 31. Sameklējis, kur savā budžetā? Kur sameklējis savā budžetā? Jā. Kur sameklējis, kurā pozīcijā? Tā ir iezīmēta nauda, kas man bija projektam Lako. Mācēja atbildēt. Labi. Jautājumu, kolēģi. Ja nav, tad sēcīt balsot, kas par. Paldies. 7 par. Lēmums ir pieņemts un līdz ar to dienas kārtība ir. Paldies!